Lai arī mēs visi ļoti labi zinām, ka kalendārais gads vismaz Latvijā pagaidām sastāv no 4 gadalaikiem. Bieži vien mēs par ziemas klātbūtni atceramies vien tad, kad sniegs jau ir līdz ausīm. Jūsu auto durvis aizsalušas un logu mazgātais šķidrums sasalis. Šajā video runāsim par šķietami pašsaprotamām lietām, par kurām nevajadzētu aizmirst ziemu sagaidot. Pirmais un galvenais faktors, ja mēs runājam par drošību kā tādu, ir, protams, saķer ar ceļu. Tieši tādēļ auto sagatavošana ziemai ir jāsāk ar riepu pārbaudi. Ja jūsu krājumos ir jau iepriekš izmantotas ziemas riepas, ir ārkārtīgi svarīgi pārbaudīt, kādā stāvoklī tās ir. Kā zināt, minimālais protektora dziļums, ar kādu atļaus piedalīties satiksmē, ir 4 mm. Tas nozīmē, ja jūsu komplektam atlikuši, piemēram, vien 5 mm, ir jādomā par jaunu riepu iegādi. Braucot ar automašīnu ziemā, diezgan daudz laika mums nākās pavadīt diennakts tumšajā laikā. Tāpēc ļoti svarīgi ir, lai mums būtu ne tikai labi uguņi noregulēti mašīnām, bet arī mēs labi redzētu ceļu caur mūsu automašīnas stiklu. Tāpēc svarīgi ir, lai mums būtu labas slotiņas. Tā redzamība tieši šoferim no iekšpuses, no salona, ir arī ļoti svarīga. Ar to redzamību es domāju priekšējā loga kvalitāte kā tāda, logs lotiņa kvalitāte, lai tās tiešām labi un efektīvi un ātri notīra to zaņķi, kas mēdz nākt virsū. Ja? Tas ir apgaismojums, tad visas lampiņas, arī priekšējā luktura, tad priekšējā luktura kvalitāte, gan tas, kāds ir šis gaismas stars uz priekšu, gan arī vai tas ir noregulēts, jo, ja mēs runājam par nenoregulētiem lukturiem, tad pirmais ir ne tikai tas, ka mēs varam apžilbināt pretīm braucošos, kas vēl padara sliktāk citiem arī šo te braukšanu, bet arī tas, ka tā redzamība mums pašiem uz priekšu nebūs pārāk laba, jo tas stars ir aizgājis kaut kur ne tur, kur viņam ir jāaiziet. Ja? Ir skaidrs, ka nedrīkst aizmirst laicīgi nomainīt logu mazgājamo šķidrumu uz tādu, kas mīnus grādos nepaliek par ledu. Ja? Tas brīdis, kad mēs to nokonstatējam, visbiežāk ir jau pa vēlu un mēs vairs neredzam. Lai jūs varētu pieņemt kaut kādu lēmumu uz ceļu, ne tikai kritiskā situācijā, bet arī normāli, jums ir skaidri jāredz, lai jūs varētu saprast, kas notiek, un līdz ar to pieņemt tajā brīdī varbūt vienīgo un pareizo lēmumu. Aizmirst pieminēt, protams, arī akumulātoru bateriju, kas ir, kam ir jābūt pietiekami labai, lai zemās temperatūrās automobils tomēr varētu piedarbināties. Ja? Un, ja mēs runājam par aprīkojumu automobilim uz ziemu, tad pats nepieciešamākais, kas ir, protams, ir sniega un ledus slotiņi vai skrāps. Ja? Veicot auto sagatavošanu ziemai, darbu saraksts īsumā varētu būt šāds. Pārbaudi ziemas riepu stāvokli. Uzpildi ziemas sezonai atbilstošu logu tīrītāju šķidrumu. Pārbaudi logu tīrītāju slotiņu stāvokli, ja nepieciešams veic auto pamatlukturu regulēšanu. Un, protams, pārbaudi arī auto akumulātoru stāvokli. Tik tālu būtu skaidrs, ja raugāmies no tehniskā viedokļa, mūsu auto ir gatavs ziemai. Pēc visi minētā par ļaunu nenāktu var apstrādāt savu auto durvju un bagažnieka gumijas ar silikonu. Tas pagarinās to darba mūžu un pasargās arī jūs no neveiklām situācijām, kā piemēram durvju aizsalšanas. Protams, automobils arī ziemai ir jāaprīko. Par skādi nenāks, ja mums ir kāds striķis, ar ko var pavilkt automobilu bagažniekā. Ja? Es zinu, ka ļoti advancētie pat tik pa laikam kādu tur smilšu maisiņu iemet iekšā, ja, ja tur kaut kur ir iebuksēts, lai kaut kādā veidā sev palīdzētu. Šie te vadi, ar kuriem var piedarbināt automobili, ja tomēr ar akumulātoru kaut kas ir noticis, nu tā tālāk un tā joprojām. Tur ir ļoti daudz visādas lietas. Vai tas visiem ir vajadzīgs? Visdrīzākais, ka nē, bet tas ir ļoti labi, ja tas ir. Pirms ziemas sezonas sākuma noteikti, ir tajā pašā brīdī, kad ziemas sezona tikko iesākās, noteikti, ka būtu ieteicams atjaunot šīs braukšanas iemaņas ziemā. Vajadzētu pamēģināt gan kādā stāvoklī jūsu riepas ir, kā viņas uzvedās uz ceļa, gan arī pašam tīri fiziski sajust šo robežu, kad jūsu automašīnas riteņi sāk slīdēt, pamēģināt, kā jūsu automašīna uzvedās līkumā. Jo iestājoties ziemai, viss ir pavisam savādāk. Viss mainās un viss vairs nav tā, kā tas bija vasarā, kad mēs braucam. Kad bija precīza stūrēšana, kad automašīna ļoti labi stājās un automašīna bija ļoti laba, teiksim, tāda pātrinājuma dinamika. Ziemā tas viss apgriežās ar kājām gaisā. Protams, kad nevajag šos eksperimentus ar savām braukšanas iemaņām no savu mašīnu taisīt uz koplietošanas ceļiem. Jo atcerēsimies tur arī citas satikmes dalībnieki.
Šoreiz tas mums viss, bet tas ir tikai sākums, jo turpinot mūsu sižetu sēriju par satiksmes drošību, nākamajā reizē runāsim par autoriepām un to pareizu izvēli.